Labs vakars jūs mājās! Mums ir patiesi prieks tikties ar jums laikā, kad dārzos smaržo narcisis un tulpes, zied ķirši, baltās ziedu kupenās grimst ievas un gaisā jūtama mātes diena. Turpmākajās 15 minūtēs informēsim jūs par jaunākajiem notikumiem Talsos un Talsu novadā. Pašvaldības policija turpmāk varēs braukt ar bāku gunīm. Juzefa Kļava saņēmusi augstu apbalvojumu. Talsi gatavi čempionu rallijam. Un Laursona ģimenes bērni savu mammu samīļos arī mātes dienā. Šodien pašvaldības policija prezentēja savu jauno automašīnu. Jaunais operatīvais autotransports ir gana ietilpīgs un aprīkots gan ar bāku gunīm, gan skaņas signālu. Šodien Talsu novada pašvaldības policija plašākai publikai izrādīja jauno Volkswagen Caddy markas automašīnu. Jaunais auto pilnībā atbilst pašvaldības policijas vajadzībām, jo ir gan ietilpīgs un pats galvenais – aprīkots kā operatīvais auto. Ieslēdzot bāks, mēs varam jau noteikti robežās pārsniegt ātrumu pilsētā. Krustojumā tiksim, pie sarkanās gaismas pāri ar ieslēgtām bāku guniem un skaņas signālu. Cik kopā tagad ir jūsu rīcībā auto? Mums paliks tāpat 5 automašīnas, kā ir, jo notiks ar mašīnām rotācija. Mūsu automašīna, kas bija Talsos Fords, tiks nodota Sabildes pašvaldības policijas darbinieka rīcībā, un Sabildes automašīna tiks nodota Valdemara pils iecekņu inspektoru rīcībā. Jūs pat arī jau esat izbraukusi jauno auto? Es sēdēju blakus. Jauno automašīnu pašvaldība iegādājusies līzingā, un tā kopējās izmaksas ir ap 25 tūkstošiem latu. Lai arī mašīna saņemta tikai šajās dienās, tajā nācies pārvadāt jau pirmos pasažierus. Vakar jau es sapratu, ka bija pirmais klients iekšā, kurš ar kuru tika pārbaudīts, vai ir labi dzirdams tas, ko viņš dar aizmugurē. Teiksim, iepriekšējā mašīnā Fordā mums varēja izspļaut cauri tam režģītiem viss, kas mums ir iekšā. Teiksim, šīnī mašīnā jau viss jau ir jau smuki nopakots, kad neko nevar dzirdēt vēl. Pašvaldības policijas darbinieki šajā dienā ne tikai atrādīja jauno auto. Oficiāli ar jauno amatu tika sveikt arī Sigita Almstere, kura stājusies pašvaldības policijas priekšnieces vietnieces amatā. Protams, tas ir pakāpiens jau citā līmenī, un esmu ļoti priecīga, kad konkursā komisija izvēlējās manu kandidatūru, atzina par labāko. 4 cilvēki bija pieteikušies, un diezgan bija konkurence. Daci Mīriņa, Kaspars Virdziņš, Talsu televīzija. Līdz šim Juzefa Kļava vairāk bija zināma kā Ziemeļkurzemes reģionālās lauksaimniecības pārvaldes vadītāju un novada domes deputāte. Taču tagad viņu var dēvēt arī par atzinības krusta virsnieci. Atzinības krustu piešķir par izcilu tēvijas mīlestību un par nopelniem valsts, sabiedrības un kultūras labā. Juzefa Kļava to saņēmusi par ilgadīgu darbu lauksaimniecības nozarē. Šos ordeņus piešķirot, es skatījos, cits nāca pēc ordeņa viena štociņa, cits ar diviem štociņiem. Es vēl pati varēju aizskriet pakaļ savam ordenim. Mans pateicības moto bija tāds, ka gods kalpot Latvijai, gods kalpot Latvijas ļaudīm, gods kalpot Latvijas zemei, laukiem, mežiem un ūdeņiem. Es īsti nevērtēju šo ordeņu svāru pats pa sevi. Tas ir, manuprāt, mans ļoti augsts darba novērtējums. Taču izrādās, ka vairāk kā gadu dažādu lauksaimniecības nozaru pārstāvi vāca parakstus, lai Juzefs kundze tiktu izvirzīta augstajam apbalvojumam. Cilvēki arī bija gatavi, man nemaz nebija jāpārliecina nekas. Uz sitienu bija, kur tik jāiet un uz kurieni jābrauc. Un viņai to ir pelnījusi. Kā jums šķiet, ko cilvēkam dod tāda atzinība? Pašapziņai tas taču, tu esi novērtēts, tu esi atzīts, un visi tavēji, ar ko tu esi strādājis, ar ko tu esi, kam tu palīdzējis, un tas taču ir cepura nost. Lielākais gandarījums ir tas, ka šis apbalvojums nenāca.
ne no, varbūt tieši tas pirmsākums nebija no valdības, ne no kādām partijām, bet tas tieši nāca no tautas, no mūsu lauku ļaudīm. Ordeņa saņēmēja atzīst, ka par novērtējumu jāpateicis arī visam lauku atbalsta dienesta kolektīvam, kurš ik gadu vidēji apkalpo ap 7000 cilvēku. Taču viņa pati lauksaimniecības nozarē darbojas jau 33 gadus. Esmu izaugusi no vecāka ekonomista līdz Ziemeļkurzemes reģionālās lauks pārvaldes vadītājai. Strādājot šo te darbu, reāli mans hobijs sakrīt ar manu darbu, un par to es esmu ļoti laimīga un pateicīga. Atzinības krustu ordenis nestāvēs tikai greznajā kastītē, jo tā saņēmēja nolēmus to lietot valsts svētkos. Tādēļ jau šogad, 18. novembrī, tas rotās Juzefas kundzes kostīma atloku. Dace Mieriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Mājas Talso simbolizē ne tikai ziedoni, bet arī rallīju. Šogad dalība autorallijā pieteikušas 80 ekipāžas no 8 valstīm, un uz starta līnijas stāsies arī reģiona ātrākie braucēji. 4. Gadu pēc kārtas Latvijas autorallija čempionāta vasaras sezonu iesāks rallijas Talsi. Autorallija 10 ātruma posmu kopējā distance būs nedaudz virs 100 km, no kuriem teju 90% ar grands segumu. Mēs katru gadu mazliet eksperimentējam, un šogad mūsu mērķis bija veltīt visus pūles sportiskajai sadaļai, mazliet mazāk cirka par un ap. Tas nes savus rezultātus, mums ir ārkārtīgi spēcīgs sastāvs. Pagājušajā gadā bija tāds skandalozs dāmas, kā šogad. Jā, skandalozās dāmas šogad nav, bet ir citas dāmas no Lietuvas, arī dāma ekipāža, tā kā nu, dāmas būs pārstāvētas. Rallijas Talsos jau 4. Gadu pēc kārtas zināms arī kā čempionu rallijas. Tajā vienu vietu sacentīsies 6 rallija čempioni no 5 dažādām valstīm. Lielāko fanu ieinteresētību nenoliedzami izpelnījies pasaules rallija čempionāta uzlecošā zvaigzne Norvēģis Mats Osbergs. Panākumi lielākie viņam atnāca tieši šī brīdī no tā brīža, kad mēs sākām runāt līdz Talas rallijām. Viņš ir šogad 3 reizes kāps uz VRC piedestālu un vienpat ir vinnējis sacensību. Konkurence liela, kā vietējiem ir izredzes vai nav? Vietējiem vienmēr ir viens plus, viņi zina ceļus. Un tas ir neatsverams plus. Mats Osbergs atbrauc, viņš nekad te nav bijis, viņš brauc ar mašīnu, kur viņš nekad nav braucis, viņš nezina ne ceļu specifiku, ne tās atslēgu līkumus, tos grūtākos, bet uzvarētāji šogad prognozēt, cik es esmu klausies, neviens tā ātri nevar pateikt, kurš uzvarēs. Lai gan rallijā neiztiks bez jau ievērojumiem braucējiem, tomēr vietējie autosporta cienītāji varēs sekot līdz arī pašmāju sportistiem. Es domāju, ka ātrākais no mūsu vietējiem puišiem būs Elvis Hermans. Un, viņš brauc pa nulīti iepriekšējās sacensības, bet Talsos, tā kā mēs viņu pierunājām, ka kur tad vēl jau ne Talsos tu uzbrauks ieskaitē, un viņš startēs ar 35. numuru. Salīdzinājumā ar iepriekšējo gadu izpaliks pilsētas ātruma posms, taču sacensību organizētāji skatītājiem, ka alternatīvu piedāvā baudīt paralēlo ātruma posmu CVS trasē. Bija mums variants vai netaisīt nekādu šovu skatītājiem vai tomēr riskēt ar CVS. Protams, mēs visi apzināmies tos riskus, kad spēcīgi lietas gadījumā tur var būt visādi sanākt, bet vienalga mēs nolēmām riskēt, lai šim skatītājiem sagādāt to super speciālo ātrumu posmu. Veselu nedēļu sava veida autorallija automašīnu parāde tikai miniatūrā būs apskatāma Talsu centrā. Tur kolekcionārs Kārlis Valanskis ir izstādījis daļu no savas ap 500 lielās kolekcijas. Nē, parasti jau saka tā, ka vīrietis jau tāds pats puikveni ir, tikai viņa rotaļlietas paliek dārgāks. Nu, pašam jau arī saprot tas rallijas sirdī. Tu... Nu, šausmīgi jau patīk. Kāds 6 gadus nobraucām. Gan amatieru līmenī. Tagad vairāk? Tagad vairāk skatītājos atkal. Rallija laikā autovadītājiem būs jārēķinās arī ar satiksmes ierobežojumiem. Sestdien no 12. līdz 17. un svētdien no 13. līdz 20. vispārējai satiksmei tiks slēgt lielā iela no Krišjāna Valdemāra ielas un Brīvības ielas krustojuma līdz Ezera ielai, kā arī Fabrikas iela no Saules ielas līdz Lielajai ielai. Dace Mieriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Gaidot māmiņu dienu, 5 bērnu māma Marika Laursone par sevi saka, ka ir parasta mamma. Īpašāku viņu padaro tikai fakts,
ka bērni nākuši pasaulē nevis kā ierasts pa vienam, bet pa trīs un pa divi. Tuvojoties māmiņdienai, Laursonu ģimenes atvases, 11-gadīgie trīņi Pēteris, Dārta un Elizabete, kā arī mazākie dvīņi Emma un Krišs, savai mammai vienmēr gatavo pārsteigumu. Pārsteigums var būt jebkas, jo mammu Mariku iepriecina gan pašu bērnu sniegtie koncerti, gan arī gatavotās dāvaniņas. Vissvarīgākais pirms māmiņdienas ir izlikties, ka es neko nezinu. Nu, ka es nejūtu, ka tur kaut kas tiek plānots vai ka kaut kas tiek organizēts. Nu, noķer to brīdi, kurā tev ir jābūt maksimāli pārsteigtai. Tev ir jābūt mazliet aktrisei un tā. Bet mammas to prot. Mums mājās tas viss tā notiek ar tādu mazu pompu. Nu, tā visi tā sagatavojās un tad sveic to mammu un tā. Lielākie bērni atzīst, ka visvairāk mamma priecājas par sakārtotām istabām. Taču, kā jau jebkuras mammas sirdi, arī viņu noteikti ielīksmo pašu dāvātās bučas. Kāda ir tā mamma? Mīda personatīva. Viņa ir jautra, arī viskaut kādas spēles izdomāt. Viņa ir smīļākā un kad viņa vienmēr visur, tā kā, ja arī kaut kas slikts notiek, viņa vienmēr smaida. Čapka, mīļa un ļoti, ļoti gudra. Kā tā gudrība izpauj? Nu, dzīves gudrība. Tad viņa zina tādu, ko nezin citas mūtas. Kā audzināt daudz bērnus un saprast, kas katram vajadzīgs. Jo mēs parasti nu, tur reizēji runājam un saprotīs. Mamma vienmēr tad, ka mēs esam slimi, mamma nopērko. Viņa savāda, mīļa. Zin, ka pēc viņa savāda, jo tīni baujas mammas. Mamma rājās? Jā. Kā tad mamma var iepriecināt? Es esmu no vārā. Ja vienai kaut ko atnes kaisīgu. Kas tad mammai garšo? Saudējums. Ja lielākie savai mammai jau var būt cītīgi palīgi, tad 4-gadīgajiem dvīņiem vēl jāpaugas. Toties viņi, kā jau jaunākie, vairāk prasa uzmanību un rūpes. Tāpēc mazajam brālim Krišam ticis arī mammas dotais mīļvārdiņš Bubītis. Krišu par Bubī, jo viņš vienmēr, tā kā viņš ir dusmīgs, viņš vienmēr bubojas. Kāpēc tevi sauc par Bubīti? Es esmu vienai mīļulītis, tāpēc. Tāpēc, ka tu esi mīļulītis, jā? Jā. Kā var kļūt par mammas mīļulīti? Mīļo mammu. Cik bieži tu mīļo mammu? Daudzas reizes. Dažādi sadzīves darbiņi, kopīgs futbols, galda spēles, kā arī došanās pie tālās omas uz Ikšķili. Laursona priecājas par visām kopā būšanas reizēm. Gandarījums ir niekos kaut kādos mazos brīžos, kaut kādās mazās lietiņās, ko bērni tev pasaka. To nevar ne paņemt no rokā, nekādam citam pateikt, bet nu, tas ir tāda samīļošana, kad bērni pēkšņi, piemēram, jūt, ka tu esi noguris ļoti, un viņi kuš ejam savā istabā, lai māma palasa, vai to, kad nu, kāds no malas tev pasaka, kad nu, tev ir labs dēls, vai ka tavam bērnam kaut kas ļoti labi padodās, tad tie ir tie gandarījumi brīži, kad tu spēj novērtēt. Ja arī trīņi apgalvo, ka būt par mammu visticamāk ir ļoti grūts darbs, Marika smej, ka viņa jau ir pieradusi. Lielāks apjukums būtu tad, ja atnākot mājās no darba, nebūtu dzirdamas nekādas klaigas un čalas. Mēs ar vīru sakam tā, vajag atražot sevi, nu tā kā mamma un tēte, tas būtu ar diviem pietikt, bet vajag vienu Latvijai, nu tad vismaz trīs. Ja nevar vairāk, tad trīs. Katram pa vienam vēl un Latvijai trīs. Latvijai vēl trīs. Jā. Citas bildes pasaulē. Man tik skaistas nav. Mamā! Atvadoties un jaukas brīvdienas vēlot, mēs, Talsu televīzijas kolektīvs, visām mammām, audžu mammām, krustmātēm, omītēm un tantēm sakām, mēs jūs mīlam. Uz satikšanos redzījumā pirmdienu.